as tem coragem aí, zirnekli. Labrīt! Šodien ir otra diena Jaunzēlandē. Un šobrīd es eju pirkt mašīnu. Pirmā mašīna mūžā. Es joprojām jūtos uzpampis. Nevaru pierast pie laika maiņas. Es jūtos tā, it kā es nesaprotu vienkārši, kur ir rīts un kur ir vakars. Forši. Labais, man patīk. Ir diezgan jautri. Šodien sākās ar to, ka es 5 no rīta pamodos hostedi istabiņā un sapratu, ka tur īsti palikt nevar, jo tur ir laikam blusas un es jūtos tādā, kā man viss ķermenis niezētu tagad. Un lūk, šāds skats pavarās no manas hosteļa istabiņas gultas brīnišķīgi. Es nezinu, ko darīt. Man ir viss pasaules laiks. Tagad man bija visas pasaules laiks, tikko nopirkta mašīna. Es izdomāju, ka es mazliet pastaigāšu pa pilsētu un kaut kur braukšu. Pie reizes ieķēru gardas pusdienas un braucu, līdz nonācu pie pilsētiņā. Šis ir vienkārši neticami. Wow! Es tikko redzēju zirnekli. Viņš bija diezgan paliels. Es tā fucking nobijos. Viņš bija milzīgs. Viņš bija reāli milzīgs, tas zirneklis. Šādi izskatās zirneklis, kurus redzēju. Tas ir indīgs. Man vakardien teica, ka ir kaut kādi divi laikam zirnekļi, kas ir indīgi Jaunzēlandē. Tāpēc es laikam labāk tur vairs neiešu. Eit nost, es neesmu savā dzīvē neko tik skaistu redzējis. Skaisti. Tas, ko es redzu, ir tiešām ļoti, ļoti skaisti. Tas ir devišķīgi, tas ir brīnišķīgi, tas ir... Es te palikšu pa nakti. Otrā nakts Jaunzēlandē. Un šonakt es palikšu šeit. Savā mašīnā. Apēdīšu no rīta uzvārīto olu, maizīti. Samontēšu videoklipu. Un ir jauna mašīna. Cik nu jauna 2001. Gada. Toyota. Ar iespēju izgulties aizmugurē. Sajūtas ir ļoti dīvainas. Es esmu... Paliek pa nakti, jā, viss skaistākajā vietā, kur vien es esmu bijis līdz šim. Un būs tikai vēl skaistāk. Gaidām esmu viens pats. Gaidu, kad atbrauks Sinti. Ar pirmo olu apsveicam arī. Te nu mēs esam. Te nu mēs atopamies. Paldies, ka skatījies. Piesako, būs vēl.